Re, viss ēters ir te! Sākot ar šodienu, 2 mēnešus līdz 7. decembrim norisināsies dziesmu pieteikšana Latvijas televīzijas dziesmu konkursam Supernova 2022. Tā uzvarētājs iegūs iespēju piedalīties 66. starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Itālijā. Konkursā aicināti piedalīties izpildītāji, autori un producenti, kas sasnieguši 16 gadu vecumu. Kāda sagaidāmā aktivitāte un kas šoreiz notiks vērtēšana? Uz sarunu esam aicinājuši Latvijas televīzijas programdaļas satura redaktoru Annu Platpīru un dziedātāju šā gada Eirovīzijas dalībnieci Samantu Tīnu. Labrīt! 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 Es domāju, tāds svētku mirklis šis varbūt ir, kad jauns sākums un ilgi gaidīts sākums, ņemot vairāk kā vienu gadu arī bez Supernovas iztikām. Ir tāda zemā starta sajūta vai tomēr līdz tam 7. decembrim vairāk nu, sporta apavu šņorīšu siešana būs un pēc tam tas zemais starts sākties, kad dziesmas iesniegs? Ļoti krāšņi, jā. Nē, nu, protams, ka mēs esam nenormāli gandrīt par to, ka mēs šogad varam izsludināt Supernovu, jo pagājušajā gadā, kā mēs zinām, šāds konkurss nebija. Un Eirovīzijā uzstājās Samanta Tīna, par ko mums ir liels prieks, jo nevarēja notikt Supernova un ar Eirovīziju tik pārcelta, bet šogad mēs izsludinām jauno pieteikšanos, līdz 7. decembrim aicinām dziesmas. Es ceru un visa televīzija cer, ka tiešām mūziķiem, autoriem, izpildītājiem ir saglabājušās dziesmas, kuras viņi var pieteikt, kuras viņiem ir idejas, ko viņi gribētu pastāstīt, kas viņiem ir stāstāms par cilvēkiem, par mums pašiem. Un par vidi, kurā dzīvojam, jo nākamgad būs Eirovīzija, Supernova būs, atlase būs, tā kā tiešām gatavojoties, nezinu, asniet zīmuļus, savus pedāļus, taustiņus, visu pārējo un veidojiet dziesmas un sūtiet iekšā. Un līdz 7. decembrim mēs tiešām gaidīsim, lai pēc tam varētu izvērtēt, kura dziesma piedalīsies Supernovā un pēc tam arī, protams, Eirovīzijā. Samanta, tu esi viena no tiem vismērķtiecīgākajiem, tiešām ilgadējiem Eirovīzijas, pēc tam arī Supernovas dalībniekiem, kur ļoti, ļoti stingri gāja uz mērķi, līdz brīdim, kad to arī sasniedz. Un mums tiešām prieks un atzinība par to. Vairāk jaunos vai vecos modina piedalīties šogad? Gan, jo es savukārt neiedalu vecie dalībnieki vai jaunie dalībnieki, veterāni, seniori vai juniori. Aicinu arī piedalīties tiešām visus, jo dziesmu konkurs nu, neiedala savu veidu kaut kādas kategorijas. Mēs varam uz skatus redzēt gan debitantus, kas ir pilnīgi jauni dalībnieki. Mēs varam arī redzēt pieredzējušākus skatuves mākslinieks, un tas arī rada šo kokteili, un, kas tiešām priecē, ka uz vienas skatuves Eiropā var satikties gan dažādas tautības, gan arī dažādas vecumu grupas. Tāpēc es arī aicinu šeit mūsējos neskatīties pasē. Oj, man jau ir laiks jau tā kā, nu ko tad es tur? Nu nē, tā gan nevajag. Ja tas droši vien vairāk par pašas Eirovīzijas pieredzi, jā. Tie daudzkārtajie, varbūt tā kā arī tavā gadījumā, tie veterāni, kas ir paši konkursa, ja? Supernovas veterāni, kā vecie. Ja? Bet ir arī daudz tādi mums skatos izpildītāji, teiksim, kuriem šķiet, nu, kad esi esmu tā kā pieredzējis, ne Eirovīzijas kontekstā, nu, ko tad es tur līdīšu? Nu, bet varbūt vajag pamēģināt kaut ko jaunu. Starp citu, tev pašai tīri profesionāli šī te nokļūšana uz lielās Eirovīzijas skatuves, lai arī tā ir apmēram nedēļa, tas aktīvais posms, bet ko tas tev pašai deva? Eirovīzijas pieredze? Jā. Nu, kā es šobrīd nepagurdama sāku, tas lielais sapnis ir sasniegts, un tagad es varēšu atbalstīt tikai tu un teiks, palīdzēt kā vien varu ar ietekmēm padomiem tiem, kas šo sapni izdzīvos nākamgad. Man tas ir devis ļoti daudz, teiksim, atzinumus sev turpmākai darbībai, izvērtēt, kā, ko darīt labā, pie kā ir jāstrādā vairāk. Tas ir ne tikai man, bet es arī uzskatu arī visai Latvijas delegācijas komandai, jo mums tā saikla radās ļoti, ļoti spēcīga, un mēs arī izvērtējām, kas jā, kas nē, uz ko ir jātiecās, pie kā ir vēl jāstrādā, uz ko ir jātiecās un pie kā ir jāizdaug. Tā kā šīs zināšanas jau komandai ir un tās noteikti jau būs nākošajā gadā Eirovīzijā. Tā kā pārstāvs no Latvijas jau brauks ar komandu, kura jau ir ar šīm atklāsmēm un šīm zināšanām, uz ko mums ir jātiec tālāk. Ar ķērienu, kā saka jau. Anna, vēl par to dalībnieku
pieteikumu iespējamo skaitu. Nu, tomēr divu gadu pauzīte, vai tas varētu būt tāds lielāks uzrāviens? Cik vispār tur iepriekš bija tā liela aktivitāte? Vai to var prognozēt? Vai kaut kādi filtri sākotnēji ir Eirovīzijas formātam? Vai nu, pilnīgi atvērti? Jebkādas dziesmas, jebkādas idejas, jebkāda veida materiāls? Un kur tad sūtīt? Jā, nu kaut kā jau jānokļūst līdz tajai Eirovīzijai, protams, vai ne? Mēs ļoti ceram uz lielu aktivitāti. Mēs ceram uz visdažādākajiem mūziķiem, autoriem, izpildītājiem, kas pieteiksies, un dziesmas būs visdažādākās. Pēc 7. decembra žūrija atlasīs tās dziesmas, kuras tiks uz Supernovu, un Supernovā mēs jau zinām šovs, kurā mēs atlasām dziesmu, kas tiek Eirovīzijā. Ja mēs runājam par to, cik daudz varētu būt, es tiešām ceru, ka būs vairāk. Es ceru, ka idejas ir sakrājušās, ko teikt ir sakrājies. Ir bijis arī ilgāks laiks, kad mūziķi nav varējuši uzstāties. Varbūt autoriem arī kādas dziesmas ir palikušas vēl. Sūtiet tās, iesūtiet, mēs skatīsimies. Dziesmai jābūt pēc 1. septembra, tā nevar būt pirms tam publicēta. Dalībniekiem vairāk kā 16 gadi, protams, jābūt. Un dziesmas garums ir 3 minūtes. Lūdzu, sūtiet labākās idejas. Es domāju, ka tas būs lielisks piedzīvojums, jebkuram, kurš piedalās. Es domāju, ka Samanta noteikti var apliecināt. Ceļa vārdus, Samanta, lūdzu, visiem, kas jau tagad to zīmuli uzasinātu un paņēmuši varbūt rokās. Rakstiet un iesniedziet dziesmu to, ko jūs vēlaties pateikt uz skatuves. Nevis ar domu, vai es būšu spēcīgākais. Ko tu vēlēsi pateikt ar šo dziesmu, ar savu vēstījumu? Jo Eirovīzija jau atkal mums pierāda, ka tādas vienas formulas nav, un tiešām uzvarētājs ir pilnīgi neprognozējams. Un beigsim viņu meklēt šo formulu, jo viņas nav. Lieliski, zelta vārdu varētu teikt. Esam atvērti, un jā, laimīgais skaitlis 7 varbūt. No 7. oktobra līdz 7. decembrim. Varbūt nu, tā tālāk uz Itāliju skatoties, 7. kārtas numurs jāizlozē, ja? Bet nu, līdz tam vēl jātiek noteikti. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies par sarunu. Anna Platvīra, tepat no Latvijas televīzijas, un Samanta Tīna, arī, kas ir jau pieredzējis Eirovīzijā par Supernovas konkursu, kas šajā nākamajā gadā notiks, atlasot Latvijas pārstāvi Itālijas Eirovīzijai, bet līdz šim, protams, no šodienas sākot dziesmas var šim konkursam pieteikt.